33 gadi, nu daudz laika tomēr ir pagājis, bet te pašā laikā šķiet, laikam ar jums arī pirms kādu laiku par to mēs varētu būt runājuši jau, ka daži notikumi varbūt vairāk izplēni, bet daži iegūst vēl tādu dzidrāku, vēl asākas aprises, iznāk pat priekšplānā. Ko no šodienas skatpunkta jūs vispilgtāk restaurējat atmiņā no tā laika? Nepieciešamību būt gataviem, sagatavoties, jo Latvijas tautas fronte ilgstoši strādāja pie mūsu rīcības plāna X stundai, jo jau maija 90. Gada bija skaidrs, ka viņi nāks. Jautājums bija tikai kad. Un šī sagatavotība mums bija vienkārši plāns, bet plāns X stundai mums bija. Visi zināja, ko darīt, un tas ir tas... ko es atceros vispilgtāk un ar vislielāku tādu gandarījumu, ka mēs bijām sagatavojušies un arī tas ļauj vilkt paralēlēs ar šodienu, vai šodien sabiedrība ir sagatavota iespējamam uzbrukumam, vai tas būtu hibridkāra veida vai klasiska veida, vai ir šis plāns, droši vien, kad viņš ir, attiecīgās institūcijās strādā, bet sabiedrība par to nezin. Un arī es saņēmu milzumu daudz jautājumu, kā rīkoties, ko darīt, ja viņi nāks. Ko tas jums liek domāt par šo valsts politiku, kas ir atvērsta uz valsts drošības stiprināšanu šodien? Vai tad tā varētu būt nu, pagaidām pārāk kaut kādās lemjošajās elitēs koncentrēta, pārāk maza sabiedrība par to ir iesaistīta, apziņot? Nu, it kā jau mēs dažādas iniciatīvas zinām stāstam, valsts aizsardzības dienas, nepat izveidots, ja, arī civilās aizsardzības dažādi plāni, bet nu, arī no jums izklausās, ka... Par maz tā. Redziet, mums ir trīs līmeņi šai civilajai aizsardzībai. Zemākajā līmeņi ugunsdzēsības dienas, neatliekamas medicīniskas palīdzības dienas atbrauks, izglābs, palīdzēs. Nākamais ir pašvaldību līmenis civilajā sardzībā. Un tur kā kura pašvaldība? Ja pašvaldība regulāri cieš no plūdiem, un viņi zina, ka plūdi būs, tur daudz maz civilā aizsardzība ir kārtība. Plāni ne tikai uz papīra, bet daudzas pašvaldības tā tas nav. Un nākamais ir valsts valdības līmenis. Nu, un tur, es domāju, ir visbēdīgākā situācija, jo starp premjerministru, kurš pēc likuma krīzes laika ir atbildīgs par civilo aizsardzību un visam tam zemākam struktūram, pašvaldībam, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, ir milzīgs vākums. Milzīgs vākums, un tāpēc visi dokumenti ir, struktūras ir, bet šī spēja sajūgt visu to kopā, nu, kaut kā mums neveicas. Un es domāju, tas ir jādara neatliekami. Un otrs, protams, ir klasificētas, nepublicējamas lietas. Bet tāpat, ka 91. Gada janvāri, tas vienkāršas lietas, ko cilvēkiem darīt krīzes situācijā, kur viņiem doties, kur ir patversmes, ko jāņemt līdz, kā tik sakari uzturēti. Šis elementāras lietas sabiedrība ir jāpaziņo, sabiedrība jābūt gatavai, jo saprotiet, ne dziesmu svētkus, ne zemesardzes mācības bez rūpīgas plānošas un sagatavošanas sarīkot nevar. Tas vienkārši būs tāds nekontrolējams cilvēku pūlis, kur tiešām grūti sagaidīt kaut kādu pozitīvu iznākumu. Tajā pašā laikā tas izklausās mazliet absurdi, ņemot vērā, ka šobrīd tās iespējas komunicēt ar sabiedrību ir tik daudz un dažādas, salīdzinot ar to laiku. Un tajā pašā laikā tā informācija aizgāja un cilvēki zināja, kur būt un ko darīt. Redziet, toreiz mēs paņemam to vienkāršo, ko Latvijas rādio pirmo programmu pieprasījām, lai raidīšana notiktu 24 stundas, jo tā agrāk nebija, un visi norādījumi tiem cilvēku tūkstošiem janvārī vienkārši atklāta teksta tika sniegti Latvijas rādio pirmajā programmā. Nu jā, tas bija pārsteidzoši atklāti, bet tas bija ātri. Cilvēki zināja, ko darīt, viņi guva šis atbildes un mūsu pretinieki nepaspēja norēģēt. Protams, mēs šo barikāžu laiku tagad pieminam katru gadu. Kāda jums ir tā sajūta tīri par tām sabiedrības pārdomām vai šie te pēdējie gadi, kad ģeopolitiskā situācija, protams, ir mainījusies? Vai jūs jūtat, nezinu, ka šajos pasākumos ir vairāk cilvēku, ka mēs kaut kā to savu brīvību vairāk novērtējam, vairāk aizdomājamies par to? Bija laiks pirms Ukrainas kara, kad no jaunās paudzes
pārstaviem, pat sociālos tīklos bija tādas domas, nu, ko mēs tev glorificējam to barikāžu laiku, pasaulē ir vaļa, tur ir globāli notikumi, kas ietekmē. Nu, tas man bija diezgan šausminoši izklausījās, bet Ukrainas karš šos izteikumus visus nogrieza kā ar cirvi, Un redziet, jāgrāk, protams, mēs tā cienpilni, bet diezgan klusi atzīmējam šo janvāra barikāžu pieminēs nedēļu. Nu, tagad viss ir krasi mainījies. Tā cilvēku un vēlmēs piedalīties, atzīmēt, nu, droši vien kā pieckaršojas. Es domāju, ka visas Latvijas pašvaldības, visas vidusskolas, notiek šie pasākumi un atsaucība ir milzīga, kaut vai tas pats rītdienas doma laukums, ko arī brīvprātīgi pieteikušies ar vadītājiem visas dienas garumā, tā kā cilvēki nāk, viņi saprot, ko Latvijas tauta, tautas frontes aicināta, toreiz panāca. Jo nav noslēpums, es tiešām visiem saku, Toreiz Latvijas cilvēki barikādes ietekmēja geopolitiskos notikumus. Iedomājieties, kas būtu bijis, ja cilvēki nenāk, Rubika komunistu valdība nāk atpakaļ, rudenī ziemā padomju savienība sabrūk, jo tur bija ekonomiskie iemesli, un starp brīvu Igauniju un brīvu Lietuvu ir tāds briesmonis Rubika Latvija. Droši vien Eiropas Savienības karte savādāk izskatītos, un mūsu brāli Igauni un Lietuvieši diezvan tik ātri un veiksmīgi integrētos NATO. Tad saprotiet, tas ir tiešām nu, pārsteidzoši, bet šodien no 33 gadu attālumā uz to skatoties, tā tas varēja notikt. Vēstures kursus pilnīgi citādāks. Jā, es domāju, protams, mēs šobrīd to pazīstam kā nevardarbīgo pretošanās kustību, un tajā pašā laikā es domāju, ka nu, visi tie, kas nāca to laiku uz barikādēm, nu, viņi bija gatavi upurēties un kaut kādu upuri nest. Kā jums šķiet ar to upurēšanos šodien? Vai tā ir salīdzināma ar to laiku? Redziet, gluži salīdzināt nevar. Man īpaši tracina manas paudzes cilvēku uzdotie jautājumi, vai jauna paudze šodien ietu uz barikādiem. Nu, kā var tik muļķīgi jautāt? Šodien viņi elpo jaunieši brīvību kā gaisu. Tas pats par sevi saprotams. Ne tā, kā mūsu paudzei. Darba vieni svētki, mājas citi svētki. Skola runa vienu, mājas citu. Viņi brīvi no šīs šizofrēnijas, un ja viņiem nogrieztu šo brīvību, ko skābekli, es domāju, viņi visi stātos tam preti, vienoti, jo mūsu valsts Latvija, tas nav tikai par valdību vai saimu, tas ir par valodu, kultūru, mūsu tradīcijām, brīvību, atklātu pasauli. Domāju, ka bez šaubām viņi visi kā viens iestātos par šiem vērtībām. Mēs šorīt arī daudz runājam par barikāžu 33 gadus piemiņas laika pasākumiem, kas būs rīt kulminācijas dienā, protams, 20. Janvāru pieminot ar aicinājumu, protams, piedalīties un arī būt kopā vienotiem šodien. Ko jūs no savas puses vēlreiz sarunas izskaņā sacītu? Kur jūs vats arī būsit sastopams un kur mudinātu cilvēkus? Arī vienkārši atnākt un būt kopā. Tradicionāli pulksten 10. Kopā ar valsts prezidentu, pārējiem valsts augstākam amatpersonam, ar jaunsargiem, ar veterāņiem, ar koriem iedegsim barikāžu pieminēs ugunskuru. Tad tas notiks pulksten 10. Domu laukumā. Tad mēs būsim Krāmu iela 3, barikāžu muzeja. No turienes dosimies uz otrajiem meža kapiem, nolikt ziedus pie bojā gājušiem. Pēc tam sekos ziedu nolikšana pie brīvības pieminekļa un tradicionāli tāds gājiens ar ziediem un svecītiem kanālā parka pie 20. Janvāra nakts bojā gājušo piemenes akmeņiem. Tātad visas dienas garumā šeit Rīga, paša Rīgas centra, sirdi, būs iespējams pievienoties šiem pasākumiem. Paldies, ka palīdzējāt emocionāli atskatīties uz to laiku un arī racionāli vēl nu, piebērt tādu modrības graudu, vērtējot mūsu pašreizējo civilās aizsardzības sistēmas gatavību, kādai, nu, nedod Dievs, bet tomēr x stundai par ko jādomā, kamēr tā nav pienākusi. Paldies par sarunu un Paldies. Paldies.